kādi sviļūt valānā. Es zinu reidu, bijis dīnā loboka. Lapojus ar tū, kas mūl atgaļīt, i nikur man nabīt, vairs tik labi. Vīmār paliks atmini, kaidi reidi dzimteni, kod zelta saulē ceļās dabasu. Zemēte, pitovam kojam, kreitu ceļu zēt. Asmu pateicējs, tam kungam dabasūs, ka laimīgs varu tik ar tevi būt. Tikai tava padom sirdī naisēst. Un pļovos pučis zīt, kai simtu godu atpakaļ, kas saknī likts palīk namainēt. Latgaļējam un amēlo zemēte, pitovam kojam kreitu ceļu zēst. Asmu pateicējs, tam kungam dabasūs, ka laimīgs varu tik ar tevi būt. Karotis, tu gan esi pieražojies labi daudz. Nu, tad par ziemu, cenšam. A tu no kuras puses? Aldi. Skatos, ja? Bet katram savs stils ir. No koka taisa gan karotes, gan visu ko. Bet katram ir kaut kas savs. Ja, tu pats to dari, tošām viņš atškarīgi. Jā, jā. Nu, tas saku, piemēram, jums arī savs stils kaut kāds ir.
tur ir pulksteņi un iemontēti un, un visādi tad rakstiņi virsū uzraksti. Да. Привет, привет. На прогулке была? Да. На лошадке каталась. Классная лошадка. Тут я тоже видел. На пони. А тут еще другая была, такая побольше. Да. Я видел мохнатыми. Да, такая большая. И девочка каталась на ней. Я боюсь больших лошадок. Я на пони. Озеру замети, бады свилют валана, Es zinu рейду, бывс дина лобока. Лапою сарту, касму латгалит, И никур мань набыть, варш тик лаби. Un stāvs mani vuicēja Un rodēja, kai rudzu var pabrīz Vīmār paliks atmini, kai direiti dzimteni Kod zalta saulē ceļās dabasūt Latgaleitēm un ameilos zemētēm Pitovam kojam kreitu ceļūsēs